Daugavpils nodaļas domes deputātu sarakstā atgriežas Latgales partijas pārstāve Janīna Kursīte, kura no 2014. Gada novembra līdz 2015. Gada novembrim bija 12. Saimes deputāte. Atgādinam, ka pie sava darba parlamentā Janīna Kursīte uzsāka pēc Andrija Matīsa izvirzīšanas uz Latvijas satiksmes ministra amatu. Sakarā ar Matīsa kunga atkāpšanos un viņa atgriešanos Saimā, Janīna Kursīte atkāpās no parlamenta locekļa statusa valstī un atgriezās savā dzimtajā zemē. Attiecībā uz ministra atkāpšanos Kursītes kundze komentē tā. Pamatojumi varbūt īsti arī nebija. Tas, kad varbūt, kā Lendots kundze uzskata, ka viņš nesagatavots atnāca un tad vajadzēja šos te miljonus investēt un tā, bet īstenībā tomēr tā nenāk, jo no Matīsa runātā var secināt tā, ka Airbaltika var pats izdzīvot, viņiem investīcijas nav vajadzīgas, jā. Viņiem nav jāpārskaita šie 80 miljoni. Matīss ir ļoti spēcīgs ministrs, jā, bija ļoti spēcīgs ministrs. Paldies viņam, viņš ir ļoti daudz investīcijas piesaistījis tieši Latgalē. Viņš ļoti daudz ceļu sakārtojis, šogad ir ļoti daudz, jūs redzat, jā. Gan piepilsēta, gan ceļš, kas nāk Daugavpils Rēzeknē, jā. Arī nākošu gadu būs uz Medumiem, uz Silenē, jā. Un arī Preļu rajonā ir daudz ceļu, arī būs uz Viļāniem nākošu gadu ceļš atkal atjaunots. Ja. Tad Preļu ceļam ir jauns segums uzlikts atjaunots. Ja. Tad investīcijas ir ļoti daudz un paldies viņam. Viņš ir pastrādājis godam un viņam atbalsts ir no Latgales ļoti liels. Parlamentāro darbību gada laikā Janīna Kursīte pierādīja, ka tik īsā periodā deputāts var paveikt lielas lietas, ja, protams, viņš tajās ir ieinteresēts. Gads ir pagājis, uzvaru, es uzskatu, ka neteikšu, ka daudz, bet pietiekoši priekš manis, jo es pirmo reizi ievēlēta. Pirmā varbūt tādi, kad atbalstīja manus priekšlikumus uz budžetu, jā, un šī gada, tad 15. Gadā, tika atbalstīts gan tad jaundzimušu bērniņu inkubatora iegāde mūsu Daugavpils slimnīcā, jā, ar visu monitoru, jā, kas ir ļoti tāds varbūt vajadzīgs, jā, jo piedzimst mums arī neiznēsāti bērniņi, jā, un tas ir tiešām mūsu nākotne. Tad arī bija priešlikums Višķu baznīcai, altāra atjaunošana, arī altāras atjaunots, jā, un pateicās draudze, un man arī tiešām prieks, kad varam palīdzēt. Protams, arī uzvara ir Višķu tehnikums, ja Višķu profesionālā vidusskola, kam praktiski bija tāda aizslēgšanas, jā, prioritāte, bet, nu, kopā izcīnījām. Lai viņi paliek kā lauksaimniecības nozara, bija vairāk varianti, bet, nu, tad kopā ar zemniekiem arī panācām, kad tieši saglabājas lauksaimniecības nozaris. Tagad viņš strādā kā Višķu tāds atbalsta centrs, jā, priekš Malnavas koledžas. Janīna Kursīte norādīja, ka šodien viņas darba prioritāte ir jautājumi izglītības, veselības, sociālo pakalpojumu, lauksaimniecības un meklējot finansējumu jauniem projektiem Latgales reģionā. Jo tagad arī būs piešķirtas arī vēl lielāka finansējuma gan ceļiem, jā, gan lauku ceļiem, kas nāks pie lauku saimniecībām, tieši ar piena saimniecības saistītas, tur arī vajadzētu pārskatīt un paskatīties, lai tiešām tā nauda nonāk mūsu lauku saimniekiem, jā, lai nekur viņi citur nenonāktu. Tas ir mans uzdevums noteikti pieskatīt. Jā. Un, protams, arī strādāt gan jāpalīdz arī Višķu centram, kas tagad ir palicis zem Malnavas koledžas, jā. Jāpalīdz ar investīciju piesaisti, jā. Varbūt arī ar vairāk pārunāt ar skolotājiem par viņu darba metodiem, jāpārunā par viņu darba kvalitāti un, protams, arī viņiem jāizvērtē nākotnes plāni, jā, ko viņi paši grib sasniegt, vai viņi grib strādāt, vai viņi grib, lai viņiem būtu pēc iespējas vairāk skolēnu, jeb studentu, jā, un izglītotu. Un es, protams, no otras puses darīšu visu, lai viņiem tiešām investīcijas piesaistītu. Esot Saimes deputāte Janīna Kursīte strādāja divās parlamentārajās komisijās – civiltiesību, kā arī pilsonības un migrācijas. Ņemot vērā notikumus, kas pašlaik notiek pasaulē, Kursītes kundze ir pārliecināta, ka migrācijas politikai Eiropas Savienībā ir jābūt stingrākai, ja mēs vēlamies palīdzēt cilvēkiem, kas bēg no kara, nevis cenšas meklēt vieglu dzīvi Eiropā.
Migrācija notiek katru dienu, jā, vismaz reizi nedēļā pat grupas noķer pa 35 cilvēki. Mūsu ir tātad izolatori pārpildīti, jā, un nāk vietnamieši, tie nav sīrieši, kas bēg no kara, tie ir ekonomiskie bēgļi, jā, bet Latvija viņiem nav interesanta, viņi šeit nāk tikai, lai dabūtu uzturēšanas atļaujas, un tālāk viņi ceļo projām tātad no Krievijas, caur Baltkrieviju, jā, caur Latviju, tālāk klejo viņi vai no Poliju vai no Vāciju. Ja būs kopējā politika vienāda visās valstīs, ja pabalsti, bēgļu uzturēšanas pabalsti un pāri apstākļi būs vienādi visās valstīs, tad nebūs tā, kad viņi bēg tikai uz Vāciju. Vācija uz doto brīdi ir pieņēmis jau 1,5 miljonu bēgļu, jā, un katru dienu uz traumas viņiem pa 300 katru dienu nāk bēgļu, tad iedomājieties, viņi pat ir lidostu tagad izīrējuši visu, jā, tur ir saliktas teltis, visi dzīvo antisanitāros apstākļos, jā, tulic ir ārā, dušas veda, uz dušām veda ar autobusu, un, protams, kas ir pats traģiskākais, ka tur bēgļi pārstāvēja vīrieši, jauni vīrieši, tad viņi bēg no Sīrijas vai no Irākas, ne no kara draudiem, bet viņi negrib vienkārši karot par savu valstu. Saskaņā ar Kursītes kundzes teikto, tās zināšanas un nenovērtējumā pieredze, kuru viņa iegūsi strādājot parlamentā, palīdzēs viņai turpmākajā darbā par labu dzimtajiem novadam un realizējot Latgales partijas programmas. Tomēr jāatzīst, ka ar Janīnas Kursītes aiziešanu no Saimas, Daugavpils ir zaudējusi lielu atbalstu no galvenās likumdošanas iestādes valstī. Oficiāli Daugavpils novada domes deputātes amatā Janīna Kursīte atgriezās 26. novembrī, kārtējā Daugavpils novada domes sēdē.